Sveiki! Ar jums šodien kopā ir mazie žurnālisti. Es Alise un Sindija. Šodien mēs jums pastāstīsim, kā noritēja mūsu pirmā intervija ar žurnālisti Lelda Lietuvieti. Kāpēc? Jo pirms kļūt par labu žurnālistu ir jāzina, ko viņš dara. Kā arī mēs uzdevām dažus interesantus jautājumus Leldei. Kā mums gāja? Skatamies! Man to bija vienalga, abas vēdzē. Skatamies! Lelda Lietuvieti ir Rīga TV 24 žurnālisti. Viņu mēs redzam teju katru dienu pa televīzoru. Kāpēc jūs izvēlējāties tieši kļūt par žurnālisti? Paldies par jautājumu. Par žurnālistu es izvēlējos kļūt tāpēc, ka man šķiet, ka šī ir profesija, caur kuru es varu izdarīt kaut ko labu sabiedrībai. Kad man ir iespēja informēt cilvēkus par dažādām lietām, izstāstīt viņiem par to, kas notiek pasaulē, un viņus arī iedvesmot. Likums numur viens, ka žurnālisti nekad nedrīkst melot. Katru dienu visu laiku kaut kas mainās un ir jāaptver ļoti liels informācijas daudzums. Un ir grūti reizēm saprast, kura informācija ir patiesa, tāpēc ir vienmēr jālas vairāki ziņu avoti, jāmeklē, lai saprastu, kam īsti tu pats tici un ko tu gribi nodot tālāk sabiedrībai. Likums numur divi. Uztraukums ir pārējošs. Ir tikai jāsaņemās. Pirmais, man liekas, ko es darīju, es lasīju laika ziņas. Es atceros, toreiz biju ārkārtīgi nobijusies. Un man operators saka, tā kā tagad mums arī saka, nu, kad drīkst runāt, un man pēkšņi acīm priekšā aizgāja viss melns. Es šausmīgi uztraucos, un es runāju aptuveni tā, mākoņi bīdās virs mūsu galvām. Lelda sevi redz ne tikai kā žurnālisti, bet arī citās interesantās profesijās. Manuprāt, ir tik ārkārtīgi daudz lietu, kuras es gribētu apgūt. Es gribētu, pieņemsim, mācīties būt arhitekte vai interjera dizainere. Man tas ļoti interesētu. Man tāds traks sapnis, bet diez vai es to piepildīšu, bet kas to zina, es gribētu kādreiz vadīt lidaparātus. Es varētu būt lidmašīnas pilote. Un tagad mēs jums atklāsim to, ko vēl daudz par Leldi Lietuvieti nezināja. Pastāstiet par saviem stingrākajiem skolotājiem. Es esmu bijis ļoti nepaklausīgs skolēns, un visi skolotāji ir bijuši ļoti mīļi, un es domāju, ka nav tādu stingru skolotāju. Ja tu māki uzvesties paklausīgi, tad visi skolotāji var būt labi. Man liekas, ka cimēr atkarīgs ir no mums pašiem, kā mēs uzvedamies. Mans mīļākais priekšmets bija literatūra un vēsture un sports. Man ļoti patīk puķu kāposti. Man ir bijis tā, kad es ieju mežā, kuras ieraugu, ka tur zied puķu kāpostiņi. Ne, tie ir zaķu kāposti, bet puķu kāposti man arī garšo. Man garšo gan zaķu kāposti, gan puķu kāposti. Ar jums bija mazie žurnālisti. Atā!